Re, viss ēters ir te! Un skaidrs, ka rietumu sankcijas pret Krieviju zināmā mērā atbalsosies arī Latvijas ekonomikā. Tā pauž mūsu aptaujātie ekonomisti. Taču kādā mērā tas atkarīgs no turpmākajiem ģeopolitiskajiem notikumiem? Un plašāk par to Iļas Kozina sižetā. 2021. Gadā Krievija bija 5. Vietā Latvijas eksporta partneru vidū. Pērn Latvija uz Krieviju eksportēja preces 1,2 miljārdu eiro apmērā. Imports no Krievijas bija lielāks – 1,8 miljārdi. Latvija uz Krieviju galvenokārt eksportēja pārtikas rūpniecības produktus, elektroiekārtas un ķīmiskās rūpniecības produktus. Savukārt Latvija no Krievijas vairāk iepērk minerālos produktus un metāla izstrādājumus. Seb ekonomists Dainis Gašpuļcis domā, ka šīs nav tik strateģiski svarīgas preces, lai tās tiktu pakļautas sankcijām. Taču sankciju ietekme uz Latviju un pārējo Eiropu būs netieša un stipra, jo Krievija varētu ieviest atbildes sankcijas enerģētikas sektorā. Līdz ar to es teiktu, ka tieši enerģētika un izmaksas, ar ko varētu saskarties gan tiešā veidā mūsu uzņēmēji, gan arī netiešā veidā caur visu to, kas notiek caur paaugstinātu stresu Eiropā, varētu būt tā tiešākā ietekme, kas nozīmē, ka augstāka inflācija un zemāka izaugsme mūs šogad sagaida, nekā tas būtu bez šīm te sankcijām. Tam, ka sankcijas pirmkārt atspoguļosies uz energoresursu cenām, piekrīt arī Luminor ekonomists Pēteris Strautiņš. Viņš gan norāda, ka pilnīga ekonomiskās sadarbības sarausšana starptautiskajā politikā ir reta parādība. Jā, tiešām. Ekonomiskās attiecības starp Eiropas Savienību un Krieviju tiek lielā mērā pārtrauktas, tad to ietekmi varētu raksturot arī kā lielu. Pirmkārt, Krievija tomēr ir svarīgs eksporta tirgus gan rūpniecībai, gan pakalpojumu nozarēm. Un kas ir vēl svarīgi, tātad, ja ir ļoti stingras sankcijas un droši vien arī kaut kādi ļoti dramatiski notikumi, kas būtu šo sankciju pamatā, tad tas noteikti pamatīgs skars ar visu Eiropas ekonomiku. Kopējs apgrozījums, ko radīja Krievijas investoru uzņēmumi Latvijā 2020. Gadā, bija 4,4 miljārdi eiro. Tie ir 1,7% no Latvijas uzņēmumu kopējā apgrozījuma, norāda Lursoft valdes locekle Daiga Kiopa. Tas nav ļoti liels apjoms, protams, 7% tas nav liels apjoms, bet jāņem vērā to, ka šie te Krievijas investīciju uzņēmumi, viņi ir kaut kādā ķēdē un sasaistē ar Latvijas uzņēmumiem. Mēs nevaram viņu skatīt tā nodalīti, nošķirti, jo, piemēram, gan piegādātāji, gan pakalpojumu sniedzēji sadarbojas ar šiem uzņēmumiem. Eksperti arī pieņem, ka sankcijas varētu apgrūtināt uzņēmumu norēķinus ar Krieviju. Turklāt dažādie sankciju režīmi, piemēram ASV un Eiropas Savienības sankcijas, apgrūtinās jebkādu sadarbību starp Rietumvalstu un Krievijas uzņēmumiem. Ilja Kozins, Latvijas televīzija.